Lielbritānija nu pat salīdzināja Krievijas zaudējumus Ukrainā ar to pašu, ko viņi zaudējuši Afganistānā 9, PSRS zaudēja Afganistānā 9 kara gadu laikā, kas ir aptuveni 15 tūkstoši karavīru, bet Ukraina vēl lielākus Krievijas zaudējumus lai šos 29 tūkstošiem. Nu, vai ir pamats domāts, ka tie Krievijas spēki kādreiz izsīks, jo tagad mēs redzam, ka ir atkal jauni reformējumi izveidoti un uzbrukumi notiek? Tātad mēs redzam, ka neskatoties uz šo karu, kas varbūt tās Krievijā ir populārs tikai televīzijas ekrānos un aptaujās, Krievija tomēr ir spējusi sakoncentrēt, izveidot jaunas bataljonu kaujas grupas. Tāpat ir mobilizācija veikta Doņecks, Luhanskas apgabalos. Tātad mēs nevaram apgalvot, ka Krievija ir izkususi. Tas, ka viņiem ir liela zaudējuma, tas ir, nu, man liekas, visai Krievijas kara vēsturē tādi bijuši vienmēr viņiem, ja, bet viņi atrod spēkus, atrod līdzekļus, lai viņi uzturētu, un to mēs arī redzam tātad Ukrainas austrumos, ka šīs uzbrukuma jauda nav mazinājusies, viņa paliek arvien jaudīgāka. Un tā kā mēs varam domāt, ka Krievija ir tie resursi, no kurienes ņemt, un gan arī cilvēku resursi, gan kaujas tehnika un tā tālāk, jā. Bet tad atšķirībā no Afganistānas, tas, kas viņus varētu novājināt, laiks vienkārši? Es domāju tikai un vienīgi, un, protams, šīs rietuma piegādes un Ukrainas kaujas gars, kas nodarīt pēc iespējas maksimāli lielākas zaudējumus. Mm-hmm. Tad varētu runāt. Ja, bet mēs zinām, ka Krievija, nu, viņai arī nav kur atkāpties, viņai jāspiež līdz galam. Ja. Un ļoti iespējams, ka šis ir, teiksim, tāds pēdējais lielais Krievijas uzbrukums, ja Ukraiņiem izdosies noturēties, kā tā situācija attīstīsies tālāk. Nu, visticamāk, ka Krievija mēģinās ierakties un iet uz to ilgstošo karu, pa ko arī daudzi runā arī Ukrainā, ja, ka nebūs tā, jo tas optimisms ir... Nosēdies arī Ukraiņu informatīvu telpā, jo mēs runām, ka mēs tur veiksim pretuzbukums, Krīmu ieņemsim, ja, nu, tad tagad ir krities, ja, jo ļoti labi saprot, kāda ir Krievijas taktika, arī šie, kā saka, spiediens uz Krieviju nav bijis tik liels, ka viņa ir pudūsi vāju, viņa, teiksim, pārstāt uzbukt. Es domāju, ka tur viss vēl turpināsies.